sisis vīlekāja. Tur, kur darba troksnis skaļš. Skudras veidzienības lien, celtas tās no smilgāviem. Skudras reiz matiem lien pie cīnošu pārniem ratiem. It kā jokojot un smejot, tauriņi tur mācās dejot. Tauriņi to vērā prot. Pureņu balsi izdejot. Gundaku polku leita lēkā aicis pārnu galos spēku. Vaboles pa ciņiem lien, melnās jakas pazib vien. Dienas valda, vienadētās zeķes vada. Bet pats sisis vīlekāja, pļavātāja, kur mīļa māja, tur, kur saule zirgus sien, spēlē, spēlē, spēlē vien. Viņam bikses, košas daļas, zaļa viola un skaļa. Tāda tikai viena ir, to līdz vīto rindai dzied, violi pat mēnesis mana, kas aiz meža zvaigznes gana. Tā ar sudrabmēlēm dzied, skaņas tā kā puķis zied, dzeltenās un sārtās krāsās, varavīksnes, skaņām māsas. Violi dzied dienu nakti, spēlē līgo visa pļava. Un bites bariem, salaižas uz vītolu zariem, aplaudē ar priekškājām, dzeltenām un medainām. Klausās, kas vien prot un var, kā tas sisis vīlekāja. Pļavā tai, kur mīļa māja, dziesmas laiž uz vīolas. Te, kur nebija, kur bija,
strīpaini, kad lietus lien. Tad, kad bija tas raibais laiks, tad, kad zibens spēle laiks. Dūnturs rūcēs atlidoja. Viņš par visu rūca vien. Ko tās kavēs te skrien? Ko tās mārītes te maisa? Kā nemaz nav brīva gaisa. Bet par sisi rūca viņš. Sisina te vijoļ kājas, sisina te visu gadu. Piesisinās mums vēl badu. Darbs ir katram kukām. Tik nediega biksim šim. Skudra skāpa auglu gāja. Taisnība. Tās nodomāja. Mārītes pīkst. Kā nu ne? Savas nav nekad. Tā nu sisis vijoļkāja, pļavā tai, kur mīļa māja, nosuma kā kalvis zars. Cik vien stipri noskumt var, vijoli vairs nespēlēja, tukši bija visi vēji, tukši bija mākonis ik viens, kas ar baltām kājām bija. Te, kur nebija, kur bija, vabolēm, kad trūka dzija, karietē, kas zib un lās, zivju ķēniņš ieradās. Vai šeit ir tās mīļās mājas, kur mīt sisis vijoļkāja? Klusumā man ziņas nīkst spēlmais, man vajadzīgs. Vai viņš spēlē zivju valstī? Ja šeit negrib mani dzirdēt, kazragi būs jāiet ganīt. Vijoļkāja pierauc, lec uz karietes un brauc uz to lielo ūdenspili, kur ir logi tumši zili. Spēlē tā, ka ūdens put, tā, ka zivīm spuras kut. Tikai prātā bišu pļava, vītorinda zaķu grava. Tur bija skaņā plašums tāds, kā var krietni palēkāt. Pļavā tai, kur mīļa māja, kurreiz mita vijoļkāja. Kā pa vecam neiet viss, skudru vecstāvs piekusis. Skaņu nav ne pļavā gravā, nenāk vējš uz vēķirnavām. Pūpēži vairs ne
pušu nešķauda neviena muša. Vabols no alā būk, zeču raksti irst un jūk. Klusu satver kopā, dienas vidū salien stropā. Tā nu pļava skuma mīka, kamēr teica skudra līka. Iekāms zemes trīsreiz skar, sisis jālūt atpakaļ. Nu pie siša visi gāja, veda māju vioļkāju lūdza. Spēlē, spēlē, zien, kamēr zvaigžņš gar acīm skrien. Atkal smējās, pļava grava, atkal griezās veidzirnams, zeķes sāka adīties, mušas priekā badīties, vējš pa lauku nāca lēgdams, bites bija klāt tūlīt. Lielais stāviņš skaļi teica, grozot ragus plats un skarbs. Spēlēt arī tas ir darbs. Tad nu lielais dundurs rūcēs, ignais kodējs, sīcais dūcēs, pikti rūgdams. Kaut kas traks! Aizdūca pa gaisu smags, lieliem kokiem griežoties un vairs neatgriežoties. Pļavā tai, kur mīļa māja, spēlē sisis vioļkāja. Bībele mums māca, ka katram ir sava īpaša dāvana no Dieva. Vienam tāda, citam citāda. Dievs mūs katru brīnišķīgi radījis un devis savus īpašos talantus vai dāvanas. Īpašas dāvanas ir mammai, citas tētim, māsai, brālim, vecmāmiņai, vectētiņam, tantei, onkulim, māsīcai, brālēnam un visiem mūsu mīļajiem. Paldies Tev, Dievs, ka Tu esi devis mums vislabāko ģimeni.